Re, viss ēters ir te! Enerģijas uzņēmumu paziņojumi par divkāršu vai trīskāršu cenu kāpumu ir nepamatoti. Tā šodien raidījumā Rīta Panorāma sacīja finanšu ministrs Jānis Reiers. Uzņēmums Rīgas siltums bija paziņojis, ka nākamajā ziemā apkuras tarifs varētu būt divas reizes lielāks 155 eiro par megavatstundu. Finanšu ministrs uzskata, ka tas ir mēģinājums nonākt ziņu virsrakstos un būs jāvērtē uzņēmuma administratīvie izdevumi. Man nav saprotama šādu paziņojumu jēga. Energo piegādātāji tie, kuri stāsta, kā pieaugs tagad cenas, es domāju, ka pirmkārt ir jāizvērtē viņu pamatotība, administratīvo izdevumu pamatotība. Varbūt peļņa nevajag, divus gadus jāizņem peļņa ārā. Ir kāpēc mums ir vajadzīga peļņa, piemēram, Rīgas siltumam vai Latvija Energo, ja var samazināt par to summu tarifu, un mums nebūs jāizņemās tirgos. Kāpēc, piemēram, jāizvērtē ir līdzīga uzņēmuma privātā administratīvās izmaksas un pašvaldības vai valsts uzņēmuma. Un tad mēs varam runāt par normālu tarifu. Finanšu ministrs arī sacīja, ka pirms sezonas arī būvniecības nozare izplatīja ziņas par to, ka izmaksas augs divas un pat trīs reizes, bet pētījums parādījis, ka būvniecības nozare cenu pieaugums ir tikai 15%.